Otrā laboratorijas darba 9., 10., 11. un 12. uzdevums. Pamēģināsim izpildīt šos uzdevumus un apskatīsim kaut kādus interesantus risinājumus, kas varētu parādīties vai kas varētu sarežģīt uzdevumu izpildi. Ar ko mēs sāksim? Sāksim ar to, kad apskatīsim mūsu izejas datus, liela tabula. Es izmantoju Excel tabulu un nosaukumu šeit dati. Priekš uzdevuma nav nekādas nozīmes, ko es šeit rakstu, vienkārši pierod pie tā, ka te kaut ko jāraksta, tāpēc rakstu. Vēl, ko es gribētu parādīt, kad pirms tam es uztaisīju no šīs datu tabulas pivotu, kurā gribētu apskatīt Northwest reģiona ieņemumus. Lai to izdarītu, man vajadzēja izveidot kalkulējumu vienību, tad calculate item, un apvienot divus reģionus, North un West savā starpā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tagad, ja es gribētu izpildīt 9. uzdevumu, 9. uzdevumā, ne, man vajag skaisti uztaisīt lūk šādu tabuliņu pa gadiem. Tātad pēc vecās metodas AltNVT mēs iegūstam pivotu, iemetam datumu pie rows un mēģinam viņu sagrupēt, bet ieraugam lūk šādu brīdinājumu. Vēlreiz, kāpēc parādās šis brīdinājums? Galvenokārt tāpēc, kad, kā es jau teicu, iepriekšējā uzdevumā es uztaisīju calculate item, kur savienoju savā starpā divas reģiona vienības, North un West. Un tas ietekmē visu pārējo. Kāpēc? Jo katra nākamā pivot tabula tiek veidota no iepriekšējās, ņemot vērā iepriekšējās tabulas vērtības. Un tieši tas grupējums pēc periodiem neļauj mums grupēt šeit pēc gadiem. Ko tad darīt? Ko darīt šajā brīdī? Ir jāizmanto vecais paņēmiens, kā palaist mūsu pivotu. Nevis AltNVT, bet wizardu. Tas ir lūk šāds tā attēli, lūk šāda poziņa, pivot table and pivot chart wizard, kuru ir jāmeklē šeit, more commands, vai arī var izmantot karsto taustiņu kombināciju, Alt-DP. Alt-DP, vēlreiz secīgi, Alt nospriežam, atlaižam, D nospriežam, atlaižam, P. Nav vajag vienlaicīgi spiest, ja? Secīgi. Next. Mēs ieraugam lūk šādu lodziņu. Šeit mēs nospiežam next. Un parādās vēl viens brīdinājums. Kas tas par brīdinājumu? Ko tas saka? Tas saka, kad mums jau ir izveidota atskaita. Lūk šī atskaita. Un ja es nospiedīšu yes, tad jaunais pivots būs balstīts uz šo atskaitu. Ja es nospiedīšu no, tad būs pilnīgi jauna tabula. Pilnīgi tīri, bez nekādiem iestātījumiem. Kas arī mums ir vajadzīgs? Mēs nospiežam no. Un parādās tad te finish. Un lūk, ir pilnīgi tukša tabuļa. Un ja es tagad metu iekšā datumus un lieku un izvēlos group ar labo pēles klikšķi, tad lūk, skaisti parādās lodziņš, kurus pajautā kādā veidā sagrupēt. Izdarām to šādi. Tad mums vajag četrus, var paņemt dienas, ja gribat. Nav būtiski, tad mēs pēcam, ok. Ko redzam? Ko mēs redzam? Galvenais, ko mēs redzam, ka mums parādās jauna lauka, jauna fieldi šeit. Šajā tā sadaļā ar pivot table fields. Kas notika? Datuma lauks tika sadalīts trijās daļās. Tagad datumos ir mēneši, ceturkšņos ir ceturkšņi un gados ir gadi. Pie tam tas kļuva pa trim atsevišķām daļām. Jā, mēs varam izdarīt šādi, iemest summu. Tajā pašā laikā mēs varam paņemt gadus un nomest viņus kolonā. Kas notiksies? Mēs pa gadiem redzēsim ceturkšņus. Ja, tātad tagad tas ir pilnīgi atsevišķas vienības, un tās var būt vienkārši pārvietojums. Vēl te ir skaista lietiņa, lai ar labo pēles klikšķi var izvēlēties Expand Collapse un Collapse Entire Field, lai to skaisti samazināt. Labi, tagad uztaisam ātriņām divus laukus. Calculate Field. Viens būtu PVN.
Tā kā mums vajadzētu izmantot, tur būtu beigās eiro, mēs izmantosim funkciju round. Summa reiz 0,21 semikolons 2. Ja, tad funkcija round, viņi var rakstīt iekšā. End. Un vēl mums vajag summa RPVN. Mums šeit ir vienkārši te summa plus PVN. Skaisti, ok? Lūk, ir divas koliņas klāt parādījušās. Ko es visu aprēķinu? Atgādināšu, kā dabūt eiro. Eiro zīmes. Ja, tad var klikšanās šeit virsū. Number format, tikai ne format cell, bet number format. Un izvēlēties currency, ok. Var mēģināt šeit spaidīt. Value field settings, tad ir number format. Currency, ok. Ja, un tas liek iekrās ar šo daļu. Var mēģināt pa vecam, iezīmēt stabiņu, aiziet uz home. Un šeit izvēlēties euro. Bet man liekas, ka vienkāršāk ir ar format number. Ja, tad lūk šādi arī svarīgi. Un pēdējais, tad šeit novākt to sum of, kas man liek traucē. Var mēģināt vienkārši izdzēst, bet rezultāts ir kļūda, jo šeit nedrīkst būt tādam pašam tekstam, kā šeit. Ja, tad tā kā mums šeit ir summa ar PVN, šeit vairs nedrīkst būt summa ar PVN. Bet vienmēr ir izeja. Šajā gadījumā tā ir atstarp. Teikam atstarp, ja mums ir summa ar PVN, pilnīgi savādāks teksta gabals, jo PVN ar atstarpi vairs nav tas pats, kas PVN. Un tas pats ir arī šeit, summa nav tas pats, kas summa ar atstarpi. Ļoti skaisti. Un pēdējais, ko vēl varētu izdarīt, lai katras paivats skatītos skaisti, dizaina izvēle, report layout, show in tabular form. Ja, lūk šādi. Šeit būs problēmiņas, ja mēs gribam redzēt ceturkšņus, jo viņi būs it kā atsevišķā stabiņā parādīti. Ja, bet tad mēs viņus varam novākt, jo šajā uzdevumā tas nav obligāti. Un mums būs skaista tabuliņa. Lūk šādi. Tad tas mums ir devītais uzdevums. Devītais uzdevums. Ļoti labi. Priekš desmitā uzdevuma. Atkal nedar vienkārši Alt-N-V-T. Kāpēc? Jo te paliks tāpat ideja. Es nevaru sagrupēt, jo ņems, jo parastais Alt-N-V-T ņems no tā vecā uzdevuma, kur man ir sagrupēts viss nepareizi. Man būs jātaisa atkal Alt-D-P. Alt-D-P, pivot chart wizard, next. Next, atkal šis pats lokus. Bet tagad mēs padomāsim. Paga. Man taču nevajag pilnīgi jaunu tabulu. Man vajag tabulu, kas balstās uz 9. Uzdevumu. Ja man 10. Uzdevumu atgādināšu atkal vajag gadus. Gadi jau man ir uztaisīti. Tātad man nevajag pilnīgi jaunu. Nospīdīsim yes. Paskatīsimies, ko viņš mums piedāvās. Mums viņš piedāvās visus paivetus, kas ir mūsu uzdevumā. Kas ir mūsu failā, un man ir jāatrod to paivetu, tas ir mans devītais uzdevums, kas jau satur to, kas man ir vajadzīgs. Nospiešam finish, mums parādās jauna tabuliņa, un jūs redzat, ka lūk, šeit ir viss, kas ir vajadzīgs. Sadrušņi, PVN, viss ir, viss, kas man atliek, iemest preci pie rindām, gadu pie kolonām, un summu pa vidiņam. Oh, sorry, ko es tur iemetu? Reģionu nav, man ir preci. Preci. Ja? Look šādi, un viss strādā bez problēmām. Nākamais, ātriņām šeit ir jāuztaisa procentuāls pieaugums. Tad cik tas procentuāls pieauga. Atgādināšu, kā to var izdarīt, to jādara ar field settingiem. Ja? Tātad atkal mēs vien pamiet ar labo paklīši, dabūt value field settings, vai šeit ar bultiņu. Ja? Bultiņus neredzat, tāpēc paņemam ar labo paklīši, value field settings, un show values as. Šeit mēs izvēlamies to, ko mēs gribam. Mēs gribam ieraudzīt, kā mainījās vērtība, the difference, difference from percentage. Ja, tad percentage difference from procentuāli, kā tas mainījās. Nākamais jautājums mainās kādā secībā? Pēc gadiem. Ja, tātad bāze ir gadi. Sameklējam years. Un, ups, rokstrīts. Tad difference from, pēc gadiem, ļoti labi. Un,
previous. Kāpēc previous? Jo katru reizi skatāmies no iepriekšējā gada. No iepriekšējā gada. Salīdzinot ar iepriekšējā gadu ir pieaugums. 14. Gadā, protams, nekas nebūs, jo tur bija tukšumi. Vispārējais ir tātad, kā novākt Grand Total, šā uzdevuma tas nav vajadzīgs, ļoti vienkārši. Pie Pivot Table ir Pivot Table Options podziņa. Te ir Totals and Filter, un mēs vienkārši novācam nevajadzīgo pazūd. Un pēdējais ar šā uzdevuma vēl ir bultiņas. Priekš bultiņām iezīmējam visu apgabalu. Home, Conditional Formatting, Icon Sets. Un izvēlamies šeit nevis šo variantu, jo tas man līdz nepatīk strādās. Man vajag more rules, jo man ir konkrēts uzdevums, konkrēts nosacījums. Kāds tās ir? Man ir jāzīmē zaļā bultiņa, ja ir lielāka par nuli, un sarkanā ir mazāks par nuli, nevis procentuāli, bet tieši skaitliskā izteiksmē, ja ir nule. Šeit neko var arī nemainīt, ok. Lūk, parādās manas bultiņas. Pie formāta izvēles vēl paņemsim Auto Fit Column With, var uzpēcīt skaisti, pēc platuma un lūdzu, viss strādā. Ja, tas ir mūsu desmitais uzdevums. Ļoti labi. Ejam tālāk. 11. Uzdevums. 11. Uzdevumā atkal ir jātaisa pagadiem. Tas nozīmē, ka mēs atkal lietojam LDP. Next, next, yes, mēs atkal skatāmies uz 9. Finish, look, mums šeit viss ir, un tātad mums vajag paskatīties, kā viss mainījās reģionos pa gadiem, mums ir reģioni, kur mums ir gadi, gadi ir šeit, un pa vidu viņu summa, ja, ļoti skaisti, bet vai grafiski? Mums ļoti vienkārši grafikus nevajag neko iezīmēt. Mums ir speciāli liela poga Pivot Chart, kas strādā gandrīz tāpat kā iepriekšējās. Iepriekšējā variantā mēs paņemsim šeit līnijas. Man tas liekas loģiskāk, skaistāk, un nezinu kāpēc. Un ir ok. Redzam kaut ko šādu. Tātad mēs redzam, ka sanācam tā kā gribējām. Nevis pa gadiem, bet pa periodiem gadi, kas ir pārāk nesaprotami. Ir jāpamaina vietām rindas ar kolonām. To var skaisti izdarīt. To skaisti izdarīt sadaļā design. Ja, tad jums tas ir, look šeit, switch, row and columns. Jāpaskatās, Digital Office kāds izskatās, bet man liekas, ka tas arī ir design izvēlnē. Switch, row, columns. Ko viņš izdarīs, look šādā veidā nomainīs. Redzam, kad mums ir acīmredzami lieks 4. Gads, 14. Gads, sorry, 14. Gads. Un viņu ir jānovās. To var izdarīt vienkārši pašā grafikā. Lūk ir filtrs, kas atbild par gadiem. Var novākt 14. Gadu, kas ir pēc viņa. Ok. Un grafiks skaisti iegūst to formu, kādu mēs gribējām. Un tas ir 11. Uzdevums. Nu, un palikt.